Labrīt, labdien, labvakar, lai kur jūs arī būtu un ko jūs tagad darīt, esat sveicināti atpakaļ podkāstā Viesistaba. Ar jums neviens cits kā Rauls Gaukšteins aiz mikrofona, abi brāļi, Patriks un Marks aiz tehniskajām lietām. Paldies jums, vīri, ka mēs varam turpināt radīt šo saturu un dot tālāk skatītājiem un klausītājiem. Jāatzīst, ka kādu laiciņu neesam bijuši ēterā un ir neliels satraukums būt te. Bet tajā pašā brīdī ir tīrākais prieks un laime būt atvērtā vietā Latvijā, vasarā, pie dabā. Un ar šodienas viesi, kura dēļ mēs šeit esam tagad savākušies, jo šī vieta viņam ir īpaša, ļoti īpaša. Viņš arī šogad šajā vietā kļuva par Latvijas čempionu BMX trasē. Un visā citādi viņš ir ekstrēma dzīvesveida, ekstrēma sporta veida, ekstrēmu visādu citādu aktivitāšu piekritējs. Jauns, spēcīgs cilvēks, kreatīvs, pilns ar idejām, bagāts ar idejām. Satura veidotājs, uzņēmumu vadītājs, īpašnieks un visādi citādi lielisks cilvēks. Un tas ir neviens cits kā Filips Rozītis. Čau, Filip! Čau, Ralfs! Paldies par elegantu pieteikumu. Tas bija pilnīgs freerides. Tas bija ļoti labi. Es apsēdos un pat nevajadzēja nomeditēt, uzmeditēt šito vienkārši. Nāc ārā. Ļoti labi. Jā, es pilnīgi tev piekrītu. Šādā gaisotnē filmēt podkāstu ir fantastiski. Latvija, vasara, viss notiek. Vai ne? Paldies tev par iespēju būt šeit. BMX trasē, kas atrodas Meža parkā, viņai nosaukums speciāls vai nē? Īsti nē, Rīgas Meža parka BMX trase, tā būtu pareizāk, nevis Rīgas. Jā. Blakus slavenajai Mangaļkai, kur laikam zina vecāku gājumu cilvēki ļoti labi zinās to vietu. Kur visi tiekās Mangaļkā? Tā kā tu teici, šī trase manas mājas un tos šašliks es zinu jau. Pat īstumā varētu būt pirms trase tika uzcelt. Vecāki bieži brauc turien. Jā, Mangaļka, man liekas, ka ir bijusi tāda slavenākā tikšanās vieta. Visādiem cilvēkiem. Jā. Gan godīgiem un gan ne tik ļoti godīgiem. Tā kā visi zina šo te vietu. Jā. Vieta, kur satiekās policisti un mafiozi. Vienu vietu, vai ne? Un tagad satiekamies uz podcastu. Tieši tā. Kas ir Filips Rozītis? Kā jau tu minēji, satura veidotājs. Šobrīd satura veidotājs, biznesa, kā saka, īpašnieks, vadītājs. Tas ir tāds. Un paralēli arī sportisks džeks. Saka, visu to mēģina balansā turēt un jā, tas būtu tāds īsumā. Un arī topošais vīrs, ar citu vecais, visu cieņu. Maločiks, es skatījos tavus postus video, man likās DM, visu cieņu. Jā, divas nedēļas atpakaļ, draudzeni sadarinājāmies, arī tāds, kā saka, bija tāds solīts, kurš lika mazliet pasvīst. Tādā ziņā ir kā fiziski tā, kas tik sarežģīts, bet, kā sagatavoties, viss tas emocionālais, tu saproti, ka, ir tas solis, bet tagad ir prieks, tagad ir ļoti liels prieks un forši ir tāds nākamais, kā saka, atskaites punktiņš ielikts un sajūt ļoti labi. Sveicieni Līgavai. Jā, paldies. Sveicieni, lai jums viss izdodās un ilgi un laimīgi un mūžīgi un visā citādi saticīgi un pacietīgi. Un mīlestība, vēlreiz mīlestība, jo viss pamatā ir mīlestība. Jā, protams. Runājot par to iesvīšanu, kur tu vairāk iesvīdi, kad tu pirms starta BMX trasē vai bildinot draudzeni? Tas ir, katrā ir savs. Zini kā, tas varētu būt līdzīgi, bet tomēr laikam mazliet mazāk bija uz bildinājumu. Bildinājums, zini kā, vienmēr ir tā sajūta, es zināju, ka viņi ir man otra puse un ka viņi vienmēr sapratīs. Ja arī kaut kas aizies greizi, kā saka, trasē, ja aiziet greizi, neviens to nesaprot, paliec pēdies un viss, un tāda ir dzīve, un tu ej, sakot zobus un ej uz nākamo braucienu, kā saka, bet tā kā noteikti trasē jau tas ir tāds lielāks mazliet challenge. Vai ne? Un tieši šajā trasē tu arī šogad kļuvi par Latvijas čempionu? Nē, īstenībā šajā trasē es trenēju šogad, šī trasa vistuvāk mājām sanāk, bet Latvijas čempionāts notika pie tevis, Ādažos. Nopietni? Jā, Ādažos bija Latvijas čempions, un ļoti laba trasa, viss bija ļoti augstā līmenī forši. Zini kā, šitien ir atbraukāts, tā varētu teikt. Tur es nebiju nereiz bijis, jo tā trasa, manuprāt, kaut kādus 4 gadus varētu būt tikai, kas ir salīdzinoši jauna trasa, un es nereiz nebiju bijis. Un, zini kā, jaunas lietas, jaunas trases, tāds, tā kā. Tu uztaisīji, kā itāļi saka, veni viči atnāca, ieraudzīja un uzvarēja. Jā, no sērijas, bet arī bija interesanti. Rollercoasterīs tajā dienā bija. Tā tīri, lai ieskicētu Latvijas čempionātu rīts,
no rīta pieceļamies ar draudzeni, tajā brīdī vēl draudzeni. Un, un es jau to bildinājumu visus gatavojos. Jau tas viss ir jau tā kā procesā. Tur bija laiva jānorganizē, tas notika Itālijā, viss tas. Un vēl tas Latvijas čempions, sacensības, vēl darbi paralēli. Diezgan tāds saspringts, kā saka, nedēļa. Un pieceļos no rīta Latvijas čempionātā un mīkst riepu mašīnai. Un tā, ka, it kā laiks ir, bet pilnīgi mīkstais. Tā, ka, kaut kāds nagls uzbrauc, es tur ņēmos vēl kaut ko tur vēl, knapi paspējis treniņiem no sērijas, un tad vēl pirmo braucienu nokavēju, un bija rollercoasters, un tad likās tāds bļāviens, kas vēl. Bet tā, beigās viss puzles salikās, un dienas beigās jau viss bija labi, un sanāca, jā, uzvarēt. Malačiks, nav slikti klausies. Jā, tā kā. Izgāja no situācijas un viss kārtībā. Tu skatos, visu, ko tu dari, tu dzīvē uzvari. Tas ir tāds, kā saka, negribētos tā teikt. Protams, uz sportā, kā saka, BMX-ā, tā jau tāda profesionāli vairāk nebraucu. Beidzu braukt 20. gadā, un šī klase, ko es vinēju, ir amatieri. Protams, tāpatās bija spēcīgi čaļi. Bija viens no maniem treniņu biedriem, ko mēs svīdām, kad profesionāli braucām. Tā bija laba konkurence, bet es neteiktu, ka visā uzvar. Drīzāk ir tāds, cenšos būvēt pārliecību ar tām mazajām uzvarām, kā saka, mazajām lielajām uzvarām, bet tai pašā laikā arī to galvu lejā un es saprast, kad ir jārok. Tāpēc negribas tā. Es vienmēr pazemīgs un piezemēts, lai kā. Jā, tieši tā kā pārliecība ir laba lieta, bet vajag arī balansu starp visu. Būt humble, jā, tieši tā, precīzi. Kāpēc es tev to jautāju? Tāpēc, kad tu arī paralēli vadi savu uzņēmumu, kas ir satura veidošana, sponsoru sadarbības un tā tālāk. Yes. Pie tāda aktīva dzīvesveida es ticu, ka tu arī izdedz. Jā. Mēs visi izdegam, bet nevienmēr mēs to pamanām, vai gribam to pamanīt, vai atzīstam, kā ir ar tevi. Noteikti. Šitais periods arī, kad ir tāda vairāk, tā kā es teicu, vairākas lietas reizē sakrīt, un ir vēl tā tomēr jaunība. Tās pieredzes trūkums varētu teikt, ka tu nemāki tās lietas nolikt malā, kuras dažreiz vajadzētu, kuras ir svarīgas, vai kādreiz ir bijušas svarīgas, vai kuras tu pārvērtē. Tu saproti, ka būtu forši, ka kaut ko tādu paņemt vai projektu, bet vienkārši uzņemies pa daudz, un tad sanāk. Noteikti ir, kā saka, tas ir viss tāds neizbēgams. Un it īpaši tajā satura veidošanā diezgan daudz tā kreatīvā sula tiek patērēta. Tas jau ir tas galvenais. Kā liekas, tas darbs pie datora vai kaut kur filmējot nav super sarežģīts, kas nav strojkā jānes tur ķieģeļi un rokas, kā saka, nav tur lupatās. Bet viss tāds, var līdz tam nonākt un ir tādi periodi. Emocionāli ļoti patērē tevi, iztukšo. Jā. Un to nevar nekad tā īsti nomērīt. Un, kad tev ir tulznes uz rokām, tad tev skaidrs, ka ir tulznes uz rokām. Bet tagad tev ir emocionāli bedre, tad serijas, ko tu čīksti, vai ne? Tas ir ļoti interesanti. Tas ir ļoti interesanti tajā brīdī, kad tev ir tā bedre, tā emocionālā, Tad jau ir pa vēlu. Jā, tad viens, ka pa vēlu, un otrs tas, ka tu esi tur lejā, tu nevar saprast, kāds ir tas paņēmiens. Vai tāds, kā ir visu laiku bijis, tu sakot zobus, darīji tālāk, kamēr paliks labāk vienu dienu, vai tu iet tajā lomā, kad, žēlojamā lomā, kad visi pasauli aptuveni tev nāk lodīs galviņu, un tas ir baigi viegli iekrist tajā žēlojamā lomā. Tas ir vienkāršākais veids, jā. Tas ir vienkāršākais, un tad tas risinājums arī īsti, tas saka, tas, kas ir kaut kāda mani, tie risinājumi noteikti kaut kā nomest, kā saka, apgriezienu tajā brīdī, saprast kaut kādas tas lietas, kas piepilda. Piemēram, arī tagad tā pašā Itālijā bijām, ir visu laiku darbi, saturs, visādi veidi klientiem, tas. Es vienkārši biju aizbraucis uz Itāliju un taisīju tādus video, kādiem vienkārši nav bijis laika. Vienkārši parasti simpli ar veco Olympus kameriņu tādus filmēju, un es uztaisu to postu, viņš neaizņem super daudz laiks, viņu ieliek, un es saprotu, ka jā, viņš iespējams nav virālākais, kā saka, posts, bet viņš ir vairāk piepildījums savā pusē, ka tu atķeksē sev, hei, es varu to izdarīt, es neesmu vienkārši džeks, kurš, kā saka, klientiem ražo materiālu tur daudzumā. Bet tu arī var piesaisties sev, uztaisīt tādu kā mazo mākslu, pazīmēt no sērijas, un kaut ko tādu izdarīt. Tā ir tāda lieta arī, kas palīdz tās lietas uzlādē. Nomest apgriezienus un padarīt ko kreatīvāku. Runājot par lokāciju, tev šeit ir stāsts par šo trasi, kāpēc viņa šeit ir un kāpēc tu šeit esi jau no mazotnes. Jā, vispār šī trasa, kā saka, es sāku braukt ar BMX riteņbraukšanu 4 gados. Man brālis brauc tajā brīdī, brālis 11 gadus vecāks, viņam bija 15 gadi, viņš brauc, un es kā mazais, 4 gadi tur jāmauc.
Tā es arī sāku, un problēma bija tāda, ka tajā brīdī trases nebija Rīgā. Bija tuvākā trasa, bija Jelgavā. Es atceros, teica, ka katru dienu, ne katru dienu, bet, man liekas, tad varētu būt bija 3 reizes nedēļā treniņi. Tā, ka no Rīgas, viņam arī tajā brīdī pašam savs bizness bija saistīts ar autonomu. Viņš tur darbojās, respektīvi dzīvē bija ko darīt. Un viņš vādāja uz Jelgavu man, un tas dedications, tā pieeja, tas baigi paņēma laiku. Un tad tēvs arī bija tas, kurš šo trasi, kur mēs šobrīd sēžam, kurš bija tas galvenais, kā saka, sēklas licējs, viņš gāja uz to domu, tur, es nepateikšu precīzi tos laikus, bet tas nebija ātri, tas nebija 2 mēneši no sērijas, tur bija vairāk, nezinu vai vairāk gadu garumā, bet gads točin bija tā, ka tiešām visu laiku regulāri uz domu iesniegt papīru, meklēt kontaktu, kurš var palīdzēt, kas kā, lokāciju meklēt un tā tālāk. Un tad 2012. gadā, negribu samalot, manuprāt, 2012. un 2013. gadā bija tas akcepts, ka būs šeit, Mangaļos, atceros vēl braucu ar tēti, viņš te rāda tieši aiz šašļīčnes, ejam augšā, viņš rāda, te būs trāsa, tas, un tu ej, un tu skaties, tur tāds sīks, tagad ļoti tā detalizēti neatceros, bet, un tad tas viss arī notika, protams, pēc tam būvniecībā tur jau bija pieslēdzies komanda, tas, protams, brālis arī tajā brīdī cēla, tāpēc Pro, BMXeri, kas ir arī Matisons, Artūrs, olimpietis arī mūsējais, Visi pielika roku. Jā. Tagad trasa tiek noslogota daudz un dikti. Jā. Te ir Rīgā viss notiek, kā saka. Rīgā viss notiek, tagad vienkārši gaidam, kad būs vēl lielais startkalns. Jo mums ir tā, ka BMX-ā ir 2 startkalni. Starp citu, pēc tam pastāstīšu, ir 2 startkalni, viens šis ir 5-metrīgais, bet lielie, kas ir elitnieki, brauc no 8-metrīgā. Un 8-metru kalns ir tāds, ka, es tev kādreiz uzvedīšu, Valmierā varbūt tās Valmierā ir kalns 8-metrīgais pa lielam. Valmiera ir tāda vienīgā vieta, jā. Valmierā ir 2, pēc tam vēl. Bija kādreiz 3. Jā, un tu uzēji uz 8-metrīgā kalna, tad ir tāds, ka bišķiņ braukt lejā, no šitā, liekas, tas 5 stāv mājas augstumā aptuveni. Tu nāc lejā, tu nāc lejā, un respektīvi, tas ir tas, kas te būtu vēl vajadzīgs. Bet tā Rīgā ir sportisti daudz, sporta veids ir, kā lai saka, viņš varbūt nav tas super zināmākais. Bet viņš paliek populārāks, vai ne? Zīgā nosacīti. Es gribētu teikt, ka jā, bet, ja mēs realitātē paskatāmies, tad noteikti tas Štrombjā 2 medaļas bija tas pīks, kā saka. Tad bija tiešām tas. Es nezinu, varbūt tās ciparos, dalībnieku skaitā, jā, pagājušajā gadā atceros pārsis rekords bija uz Latvijas čempi, pagājušajā Latvijas čemps bija šeit, tad bija kaut kā 490 dalībnieku vai 500 pār kaut kas, tas bija rekords. Tā kā varbūt tās, ja pēc skaitļiem skatās, bet es vairāk no tā backenda skatos. No backenda, kas ir, jo es biju tas sportistu kurpēs ar visu pārējo, un man liekas, ka tas Štrombja laiks bija tāds pīks, jo tad, bija visiem jauniem arī motivācija, tas arī cilvēkiem no malas bija daudz interesantāk sponsoriem, jo tajā brīdī Štrombs bija tās medaļas paņēmis, un viss tādā ziņā notika. Bet, jā, tā kā es domāju, ka šobrīd viņš ir tādu vienmērīgu, kā saka, līniju tur. Ar BMX var nopelnīt? Jā. Retorisks jautājums laikam, jā? Jā, skatoties, var jau ar visu nopelnīt. Var ar BMX iespējams arī nopelnīt, bet vienkārši tas, ka tīri ar braukšanu nevarēs. Tā kā pieņemsim, basketbols vai hokejs, tas vienkārši labs, vienalga kāds tu esi cilvēks, vai tu ej sociālajā vidē vai ne, tu nopelnīsi. Tu esi vienkārši labs spēlētājs, bet BMX-ā, ja tu gribi nopelnīt, tev ir jābūt kaut kādām papildus tām lietām, vai tev ir jāuztais tas savs tēls, vai jābūvē, vai jātais kaut kādas savas arī, vai treniņu nometnes, vai grupas, vai kaut kāds savs produkts, vai rāms, vai kaut kas tam līdzīgs. Tev ir vajadzīgas tās blakus lietas. Tas ir tāds, jā, bet nopelnīt, tā kā es dzīvē visu var. Ar visu vienkārši tas ir tāds sarežģītāks varbūt tās ceļš. Ir 2 lietas jādara reizē, un tā kā, bet, jā, kaut kā tā. Ir jau, protams, aizjūt bišķiņ tālāk, Amerikā ir jau kas nopelna. Tāpēc tās ir amerikāņi Red Bull sportisti ir, un viņiem jau tur viss labi ir. Vienkārši tādi nav super daudz relatīvi. Ja paņemam, es nezinu, cik BMX sportisti visu pasaulē, bet, es teiktu tādi, gan jau kā 10-15 dzīvo tā, ka tiešām, es braucu ar riteni, man visam pietiek. Tas tāds maks 10-15. Tas nav daudz, ja tā paņem. Absolūti. Uz visu lielo globālo griezumu. Jā. Kāpēc satura veidošana? Kā tu nokļuvi pie tā, ka tu gribi filmēt, radīt, dalīties? Ka tieši tas ir tas, ko tu gribi darīt? Tas pats stāsts. BMX, kā braucām, nezinu.
braucām uz nometnēm. Nometnes notika Spānijā, nezinu, Anglijā, vēl kaut kur. Esmu Džakartā arī bijis uz nometni, ka vācām olimpiskos punktus ar komandas biedru. Tur, ziņā, tu brauc un tu saproti, nevar šo nefilmēt. Nevar, kaut kā visu laiku tās GoPro kameras bija, un man kaut kā viņas tā vienmēr, ja citiem bija uzliek GoPro kameras, tur ieliek kaut ko, man viņš tā vairāk aizķēra. Es tur kaut kādu editiņu mēģināju pielikt, movie makerā, kaut kādu mūziku, kaut ko iepostoju Instagramā, tur 2013. Gadā, kad bildi, ka vēl varēja tikai ielikt. Kaut kā tā, jā, bet ar BMX viss tāds sāk pats savus kaut kādus video, tur paprasu vai sensus, vai vēl kāds no malas tur uzfilmējis ir, vai tur brački, un tu saliec pats ko dedis vai no sacensībām, un kaut kā tāds viss arī gāja, un jā, organiski. Un tagad viss iet un viss notiek, un tev ir savs uzņēmums. Jā. Darba pietiek. Darba pietiek noteikti. Tādā ziņā, satura veidošana, tad tā ir content is king. Kā es vienmēr saku, kontents karalis, un visiem tas būs vajadzīgs vienalga, vai tu esi, kā saka, nodarbojies ar nekustamiem, kas ir tavu štēle, vai tu nodarbojies ar kaut vai šo trašu celtniecību. Tev agrāk vai vēlāk vajadzēs saturu. Un es absolūti piekrītu par to, ka īstenībā dzīvē tu vari darīt visu, ko tu gribi un kā gribi. Galvenais, lai tu esi interesanta persona. Un tagad tu esi interesanta, specifiska persona, un tu māki uztaisīt to saturu ap sevi, izmantot harizmu vai jebko, un tu proti runāt, proti uzstāties, pārdot, tu vari jebko darīt. Jā, tieši tā. Ļoti bieži man jautā, Ralf, kāpēc ir, tas jautājums skan tā, kāpēc ir labi un slikti pārdevēji nekustamā īpašuma. Es gribu teikt, kāpēc ir veiksmīgi un mazāk veiksmīgi, jo nav sliktu. Jā. Vienkārši mazāk veiksmīgi. Šī iemesla dēļ, tikai tas harizma, jā? Harizma, kurš ir gatavs ielikt darbu, lai izveidotu par sevi, pastāstītu, iemācītos, lai būtu interesants runātājs. Jā. Mēs visi darām vienu to pašu, mēs laiku pārdodam. Tieši tā. Tu ejot ar savu līgavu uz kino arī pārdodat, uz kuru filmu mēs iesim, ko mēs šodien ēdīsim, visu laiku, ko mēs šodien darīsim. Tā ir atkal pārdošana, jautājums, cik tu esi bet atkal, tu no kā neiemācies pārdot, tā ir pieredze. Un jau vairāk tu esi gatavs, tev nav jābūt labam nekustama īpašuma cilvēkam, tev ir jābūt labam cilvēkam un interesantam cilvēkam un gudram. Tieši tā. Es to pilnīgi piekrītu. Tas ir viens kā saka, basic zināšana. Cik basic, bet viena zināšana pārdošana, viņa visur, jebko, ko mēs darām. Tieši tā arī tas ir. Tā kā tu labi minēji, mēs arī pieņemsim kādreiz arī ar Džekiem, ko kopā strādājam, arī braucam viens otram, selojam reāli idejas, kur jābrauc ēst. Pilnīgi tas pats. Zināmā caur tādām mazajām lietām, tu to uztrenē, to pārliecināšanu. Tā kā, un kur tu esi pielaidīgāks, kur tu esi mazāk pielaidīgs, bet atkal, kur tu vari pārliecināt otru, un tā tas viss arī notiek. Jā, iedomājies, ja būtu šitiem visiem, kas ir arābu izcelsmes, izteiks, mēģina tās somiņas uz ielas pārdot, iedot viņiem pareizos instrumentus, iedot viņiem e-komercijas kaut kādus, vai iedot viņiem grafisko dizaineru, kur banerus uztaisīt. Labi, tas, protams, atkal ir cits stāsts, bet iedomājies, kāds viņiem ir tas skills, tas pārdošanas. Jo ir pāris, tiešām padzīvoju tagad Dubajā kādu laiku, tur ir tādi cilvēki, viņi smaržas pārdod, bet viņš to māk darīt tik krūti un cilvēki, jo ir tie lētie, kuri bļauj tirgu vienkārši, es par tiem nerunāju, es runāju par tiem, kas tiešām cheapest price labi izskatās, labi smaržo, labi runā, viņš tev jebko iepārdos. Jā, ka liekas, viņš džetus varētu tev arī pārdot, nevis smaržas. Easy, un kaut gan pats varbūt pat nekad nav pat redzējis džetu, bet viņš iepārdos. Un atkal tā ir cilvēcība, un kāds tu esi, un tā ir atkal enerģija un tā tālāk. Jūs ticat, ka tavā nozarē tagad jau, man liekas, ka content creator ir uz katru stūra. Tur tā lieta, jā. Tur tā lieta ir, protams, arī tas viss tirgus ir piesātināts. Viņš ir piesātināts, bet ir labs laiks jau pagājis, kopš tas viss pirmais vilnis, kā saka, ir uznācis, un cilvēki jau sāk arī izglītoties. Arī tādi, kam saturs bija mazāk interesants, kam saturs, varētu teikt, pat neinteresē vispār. Viņi jau arī sāk izglītoties un sāk saprast, kas ir labs, kas ir slikts. Līdz ar to beigās jau, kā visur biznesā, kvalitāte. Ja tu ej ar to savu kvalitāti, tad vienmēr klienti būs, un tā latiņa vienmēr jātur. Jo, ir sarežģīti. Es teikšu godīgi, tas nav viegli noturēt to latiņu, ja tev, pieņemsim, vairāk klienti visiem turēt to top, to uzlikt to plus vēl tas, ka tas mūsdienu gadsimts, kurā internetā ir redzams viss, un tu skaties uz citiem visu labāk, un tad tu vienkārši iedzen sev mazā tādā bet uz to nevajag skatīties. Kas tāds salīdzināt? Jā, nevajag salīdzināt. Nevajag salīdzināt, bet latiņu vajag turēt. Vienmēr vajag to uztvert, kā es vienmēr saku, konkurence nav slikta lieta, jo katrs satura veidotājs, katra cita aģentūra, kas nav mana aģentūra, kas taisa saturu, viņi padara pasauli par labāku vietu.
Vienkārši, kaut vai citam uzņēmumam, viņa klientiem labāks saturs, latiņi ceļās, iet visu laiku uz augšu. Pēc 10 gadiem mēs jau būsim pavisam citur, ja te būtu vienīgais no sērijas latiņas turētājs, tad gan jau, ka mums daudz lēnāk iet. Un arī būtu grūti noteikt, kas tad ir latiņa. Jā. Jo tu būtu viens monopols un jautājums, kas tad ir latiņa, tas, ko tu uzrādi, man nav ko salīdzināt. Jā. Tāpēc ir labi, kad ir ekonomikas izaugsme un kā lejupslīde, tad tu sāc saprast, kas tad ir tas, ko tu vispār vari un ko tu nevari un tā tālāk. Diemžēl tādas pasaulē ir iekārtots un politikā, kad vajag tos ups and downs, lai mēs saprastu, kas tad ir tas, uz ko mēs varam, kāpēc un vispār salīdzināt kaut ko. Jā, precīzi. Tāpēc es saku, konkurence laba lieta. Absolūti. Nevajag uz to skatīties. Un es esmu, vai tas ir tāds, vai tas varbūt ir tāds latviešu, bet vienmēr skatīties to otru, negribās teikt, bet pavilkt lejā. Jā. Bet man tas vienmēr esmu gājis, ka pret to vienalga, ko cilvēks dara, varbūt tos dažreiz arī tu redzi, kad, nezinu, tur kaut cits satura veidot, kaut kādas lietas, kā viņi dara, kaut kāda paņem. Tu saproti, es tā nedarītu, bet, kāda starpība. Katram ir savi, kā saka, līdzekļi, kā viņi sasniedz rezultātu un visu. Tā kā nav jābūt draudzīgiem. Un katram arī ir savs tas process. Ļoti iespējams, ka pēc gada 2 tas otrs satura veidotājs, radītājs var baigo izaugsmi izraut. Atkal var salikties lietas un tā tālāk. Jā. Tas ir tāds nākamais arī topiks. Manā pusē arī, kad zin kā tas pats, ko mēs iepriekš runājam par salīdzināšanos internetā, ka tu redzi, kad ir cilvēkiem, kam kaut kas notiek, un tad tu gāji, pieņemsim aiziet kaut kāds baigais būs social vidē vai kaut vai klientos vai kaut kur sakārtojās, un tev liekas, kad būs tas manējais, tas straujais izaugsme, tā kā gribās viņu gaidīt, bet tāpat no otras puses paskatos, ir tādi brīži man personīgi bijuši, ka liekas, vajadzētu kaut kam būt, bet no otras puses vienkārši saprotu, ka bišķiņ vēl man ir jāpadara tās savas lietas, jānostiprina tie pamati tai mājai, un tajā brīdī arī tur saliksies tās lietas ātrāk. Jo es pajautāju sev vai tam sprādzienam, kā saka, būtu šobrīd jānāk, tad es teiktu, ka visticamāk, ka nē. Vēl mazliet kaut kādām lietām jāsaliekās, un es vienkārši zinu, kaut kādā brīdī būs tas, neteiktu tāds, ka tur baigais, kā saka, bet vienkārši tāds, kad lietas ātrāk saliksies un sanāks viss tas, kā sakombinēt to kopā. Un vienmēr ir jautājums, vai tu esi gatavs tam sprādzienam? Tā ir laba lieta. Tieši tā ir tā lieta. Arī, es zinu, es esmu arī ļoti ticīgs, un tad es bieži vien arī, kad runāju ar Dievu, tad vienmēr ir tas jautājums, vai es esmu gatavs tam, ko es esmu uzstādījis. Un otrs ir, vai man ir vajadzīgs tas, ko es esmu uzstādījis. Jo bieži vien tas, kas mums liekas, ka šobrīd ir vajadzīgs, vai patiesībā mums tas ir vajadzīgs. Zin kā, mēs varbūt tās pēc tiem 3 gadiem sēdēsim un domāsim, vai cik labi, kad man neiedeva to, ko es prasīju, nezinu, tur 2024. gada vasarā no sērijas. Precīzi. Tā kā tas ir ar tāds beigais. Tā kā, keep it with the flow, kā saka, un laid flowā un visu slāni. Tieši tā, jo ir pilnīgi pareizi saka, absolūti piekrīto par to, ka ir kaut kas, ko mēs gribam, un ir kaut kas mums ir vajadzīgs. Un zināju, ka tu tik ļoti klauvē pie tām durvīm, un viņas atver, un tu saproti, ka tu vispār neesi gatavs tam visam, un tu dabūni tā pa pakaļ dabūni, kad tur arī viss apstājās. Jā, tad tāpēc es saku, kaut kādas tās lietas, kad sakrājās tie vairāki projekti, vairāk tur kaut kādu klientu, vēl kaut kas noslēdzās, tu saproti, viss, mēs esam, kā saka, nav vairāk, kā saka, vietas. Ja arī es gribētu vēl tos 10 klientus, ir jāsadara mājas darbiņi, lai viņi būtu, lai viņus varētu uzņemt vispār, lai viņus varētu uzņemt un noturēt esošos. Jo viņi var atnākt un tu var dabūt sliktu feedbacku, jo tu viņus neapkalposi, un tad degradācija var sākties. Citreiz stagnācija nav slikta lieta vispār. Jā. Tā kā es vienmēr saku arī tas atsauksmes un tās mācības, ko mēs dabūnam no tās lejas punkta, kā saka, viņas jau ir svērtīgākās. Absolūti. Svarīgi ir uztaisīt vienkārši tos kļūdu labojumus. Tas, ko es arī cenšos tagad darīt, protams, ne ideāli sanāk, bet taisīt tos kļūdu labojumus, gan pieņemsim kaut kādos projektos darbā, gan arī dzīvē, lai tas viss paliek. Jo tas, ko es arī ievērojis, ir stulbi pieļaut vienu un to pašu kļūdu 3 reizes, bet šāds kļūdu labojums taisot, kaut vai notos vienkārši pierakstīt, nezinu, tā kā es stāstīju par kaut kādiem projektiem, tagad pieņemsim arī, kad ir kaut kādi projekti, kas ir vairāk sakrituši. Tur pierakst, pieņemsim, tā šito projektu varēja neņemt. Tu apsties tur ciparus, paskaties, vai tas ir interesanti, paskaties, kāds ir eforts, saprot, šito projektu vajadzēja neņemt. Tāds kļūdu labojums taisot, tu šīs kļūdas vari vismaz, pārlasot, ielikt. Liekas, atcerēšos. Paiet mēnesis, un tu saproti, tas te pašā zarā. Šis īsmā ļoti labs punkts. Neņemt arī visus projektus, kuri nāk.
Tas ir baigais, jā. Tas ir labs pārbaudījums. Tas ir baigais pārbaudījums. Tas ir baigais pārbaudījums. Man tas ir īpaši šobrīd tā arī saskāries to, bet tā kā es teicu, jau tādā ilgākā termiņā. Sākumā varbūt tās, tagad es saku, pusotru gadu es vādu to savu uzņēmumu. Un sākumā varbūt tas bija izteiktāk, pa lielam visu, kas nāk pretī, aiziet, darīsim, cak, tur nerēķinot, neskaties profits, izmaksas vispārējo, bet tagad arvien vairāk, bet tāpatās tie projekti, kā saka, tie, kas tiek paņemti, viņi ir salīdzinoši interesanti, bet ne šī brīža situācijā. Viņi būtu bijuši interesanti, tikai es sāku. Un zin kā, un tad tu saproti, šis jau bija interesanti, toreiz es ņēmu tādu pašu projektu no sērijas, bet saproti, tu esi audis, komanda ir augusi, izmaksas ir auguši, un saproti, ka vairs viņš nav interesants. Un tu tajā brīdī, zin kā, ja vēl ir kaut kāds ikdienas skrējiens, tu to nenolasi un pieņem, un tad arī var ieraut tādās mini bedrītēs izdegšanās un trāpjot, jo beigās tu vienkārši, kā saka, pa nulēm nostrādā. Tas tāds, bet enerģija mīnusā, tu pat es teiktu, mīnusā nostrādā. Finansiāli varbūt pa nulēm izbrauc labākie gadījumā. Bet cilvēciski pilnīgs mīnus. Jā. Tā kā, zināmā, mēs visi esam cilvēki, tas ir normāli. Kad 2 reizes tev var gadīties, bet ja 3. reizi tā jau ir izvēle. Jā. 2 reizes tu vēl vari cilvēciski pieļaut kļūdas, bet 3. reizi tā jau ir izvēle. Jā, precīzi. Tā viņš ir. Tā kā, bet, vēl tāds arī nākamais likums, kas saistās ar bišķi ar to lietu, ko es arī domāju ar visiem, ko es esmu runājis, visiem apstiprinās, jo ir klients, kurš mazāk maksā, jo viņš vairāk piekasās, nes ārā galvu rupi, sakot. Precīzi, viņš ņem tavu laiku. Jā, viņš paņem laiku, un tas ir baigā arī tāda mācība, ko es arī jau zinu kādu laiku, bet zinu, ka ik pa laikam vēl tāpatās sanāk, kā saka. Bet, tā ir saka, tā pieredze, mazliet, es nezinu, pieredze, pārliecība varbūt tās, vai kaut kāds, varbūt roadmaps precīzāks, vai palikt pie tā roadmap. Jo, zinu, kā, dažreiz jau ir grūti pateikt nē. Protams. Liekas, ka ja es tagad nepateikšu jā, tad man vairs nebūs iespējas un nebūs vairs variantu un es palaidīšu garām. Jā, tu ietini sev tajā visā, tā viņš ir. Tā kā, jā. Pēc tā mēs pieķersimies 2. daļā. Tagad iedzersim pa ūdenim un tūlītās ķeramies atpakaļ. Davai, aizietiņās. Tagad vairāk parunāsim par Filipa tādu neredzamo pusi, par emocionālo pusi. Kas ir tavas vērtības? Vērtības? Droši padomā. Mēs esam brīvā dabā, vējš pūš. Ir labs klimats. Tas ir ļoti labs jautājums. Droši padomā. Vērtība. Es nezinu, vai mieru var saukt par vērtību, bet noteikti tas, kas ir tāds viens no galvenajām lietām, uz ko šobrīd ļoti lieku fokus, ir miers. Es nezinu, tā tu var nokomentēt. Tā skaitās vērtība? Tā ir noteikti kaut kāda vērtība kopa, vai kaut kāda vērtība, kur aizved visticamāk. Jo man šo pašu īstenībā pavisam nesen pajautāja jautājumu arī vienā podkāstā. Man, piemēram, uzreiz liekas, ka cilvēki grib saukt tur mīlestība, ģimene, un tās ir vērtības, bet man liekas, ka tā kā atkal jautājums, kas ir mīlestība, piemēram, jā? Vai kas ir tas ģimeniskums? Kā tu izjūti ģimeniskumu? Jā. Es te bišķiņ pārņēmu tagad tavu ēteru. Nē, viss kārtībā. Es pats atbildēju toreiz, un es tā sāku domāt, tā kā īstenībā, ko man tas viss pašam nozīmē, jo ģimene jau nav tikai tie, kas ir tavi asinsradinieki. Ģimene jau var arī būt draugi, tava otra puse var būt ģimene arī. Precīzi, un par to runājot, tu man laikam aizved pie pareizās, kā saka, pie manas atbildes. Tā noteikti ģimene. Tas ir, vienmēr, lai ģimenē viss ir labi, lai visi, kā saka, ir nodrošināti, lai visiem viss ir laimīgi, lai viss ir veseli, viss ir laimīgi. Un otrs, tā kā tu teici, ģimenē tad arī ietilps kaut kādi, kā saka, draugi, tuvākie vai darba, kaut kādi kolēģi. Tā ir kā ģimene. Un laikam tā galvenā vērtība, tā varētu būt vērtība, gan mērķis man personīgi ir tāds, ka, ja es satiekos ar cilvēku, lai viņš ejot prom, aiziet uzlādējies. Kā saka, lai viņš kaut ko aiziet ieguvis. Labāks nekā. Varbūt tās, ne tā, ka varbūt tās, ka viņš no manis paņem, bet tā, ka es esmu tik patīkam, kā saka, sarunu biedrs vai vienkārši, kā saka, darba kolēģis vai kaut kas tāds, kad es viņam iedodu motivāciju, vai kodā ziņā palīdzu viņam. Vienkārši, kā saka, lielā misija, lielais mērķis padarīt pasauli par labāku vietu. Tas tā diezgan klišejiski, bet tas ir forši, tas ir labs uzstādījums, un ja tu tiešām tā kā es par to esmu darīt daudz un domājis, kad atstāt cilvēkus labākus nekā es viņus satiku. Jā, precīzi. Nevienmēr tas sanāk, un arī jautājums, kas ir labāks. Es nerunāju tagad bagātāku vai smukāku vai foršāku vai laimīgāku, bet vienkārši varbūt
iedvesmojošāku, nepadoties, darīt lietas, kaut ko pamēģināt, riskēt, dzīvot savu dzīvi īsto. Precīzi. Nu, autentisku. Man pieņasim tā lieta, kas ir ar šo saistīta, pieņasim arī ar, ar šo, nevar teikt palīdzēšanu, bet saistīta ar šo misiju, padarīt pasauli par labāku vietu, ir bieži tā, ka man jāatcerās tas, ka es nevaru palīdzēt citiem, kamēr man pašam ir kaut kādas lietas, kuras man vajadzīgs atrisināt. Un tas ir arī tas, ko es sapratu reāli par dzīvi, un ka pašam ir jābūt, kā saka, tādam stingram, ar skaidru vīziju un tā tālāk, un tad tu vari iet tālāk pie citiem palīdzēt. Nu, un protams, ja mēs runājam tādos lielos, kā saka, apmēros, kā saka, vienmēr tuvākiem jau vienmēr atrodās enerģija, lai palīdzētu, bet tādos, kā saka, globālos. Ziniet, tur arī vēl tāda laba lieta, ko es arī sapratu ar laiku un dzīvojot un pieredzēm, kad pirmkārt ne visiem ir jāpalīdz, diemžēl, jo ne visi ir gatavi ņemt to palīdzību, ne visi ir gatavi mainīties. Precīzi. Un tev liekas, ka vajadzētu, bet nē, tagad tu saproti, cik grūti sev mainīt, saproti, cik nereāli kā citu mainīt. Bet vēl viena lieta ir tāda, kad par to, kad izskrēja pilnīgi no galvas ārā. Es vienkārši skatos, kā tie mazie fonā brauc. Tīsmā tik krūti. Tie, kas skatās video YouTube'ā, nevis klausās. Tu šitāds maziņš reāli čalīts arī mauc. Jā, cik viņš ir vecs, kā tev liekas? Šim ir kaut kādi 6-7 gadi. Es 4 gados biju, es nezinu, ir vēl jaunāks. Viens džeks arī, ko mēs kopā trenējāmies. Tagad profesionāli jau trenējamies. Viņš sāka, manuprāt, 3 gados. Viņš bija tāds jaunākais. 3 gados atceros, jā. Varbūt ir vēl, bet es domāju, ka 2 vēl neviens. Šitas ir vēl mazāks. Jā, bet viņš ir mazāk. Šis varētu būt kaut kur 4-5 gadi. Bet viņš labi brauc diezgan. Vai ne? Jā. Viņam tā visa tā stoika rupi runājot, tas viss, kā viņš... Nē, BMX tādā ziņā, kā sporta veids, viņš ir tik daudz ko iesaist. Es te iedošu, kā saka, izgāzēs epizodes beigās izbrauksim. Jā, iedošu tev izbraukt. Jā, ļoti labs sporta veids tādā ziņā. Tā kā bērniem un vispār runājot par to, kā saka... Puikam, vai ne? Īsumā reāli. Jā, zin kā bērniem tas, kad vienkārši jādod darīt daudz kas. Viss kaut kas jāved viņš uz futbolu, jāved viņš uz riteņiem, jāved uz basketbolu, slēpošanu, vēl ko viņš grib. Un tad jau, tad tu saproti kaut kādos... Izkristalizējās. Jā, tur 12, tu sāc jau redzēt kaut kādos 13 gados, tad tā kā ej tādā stum kaut kur vienā. Ja, protams, ātrāks nenotiek. Bet jā, tas ir off topic par sportu. Tu savu dēlu arī vedīs? Būs BMX? Vai vēl neesi par to domājis? Mēs ar Līgau esam runājuši par šo. Zin kā, tā kā es teicu, tur, ko viņš gribēs, tur vedīšu. Pamēģinās visu kaut ko. Jā, lai mēģinu visu kaut ko, tad noķers to savu lietu, kā saka, bet ja man tā reāli prasa jau tāds, kā saka, tā vecāka viedokļa, protams, ka es gribētu, lai viņš uzspēlē hokeju. Es pats arī aizēju dažreiz otrdienās tur pie kungiem, var teikt jau kungi tādi, kā saka, jau pieredzējuši, ne hokejā, bet vienkārši dzīves pieredzi, un hokejā gan jau arī aizēju uzspēlēt ar kungiem hoķi. Otrdienās, un man patīk, ir forši, es arī slidoju kaut cik tādā, un es domāju, es būtu to sācis ātrāk darīt, gan jau kaut ko es būtu tur uzslidojis, Sanāktu. Jā, ja man tā prasa, gan jau es gribētu, lai viņš hoķi uzspēlē. Un tas arī tāds, uzreiz, tas jau nav pareizi to darīt, es zinu, bet tā no biznesa domāšanas, tu pasties, hoķī tomēr, jāizcerās kaut kur, tur uzreiz viss tās iespējas, vēl tur visas koledžas, Amerikas, vēl viss kaut kas. Tāds, pavarās, jo tas ir baigi svarīgi. Man gribās, lai tam bērnam, man arī bija fantastiska jaunība. Tādā ziņā, es 15 gados arī izvācos ārā sanāk no vecāku mājām. Nevis izvācos, man bija iespēja braukt uz Valmieru, tur bija sporta programma, internāts saucamais, kur arī viss tika nodrošināts man priekš sportošanas, kā viņš precīzi saucās augstas klases sportistu sagatavošanās centrs. Mani izvēlēja, iedeva iespēju, un bija tā, ka tā bija nedēļa līdz skolas sākumam, septembrī palikusi, un man atnāk tā iespēja. Un vecāki, tēti, protams, jau tur bija iekšā jau kopš vēl nebija piedzimis, jau BMX-ā, jau brāču maudu. Viņš censis uzreiz jau davai darām, mamma tur tā padomāja, labi, ok. Tāpēc es saku, vispār nevar sūdzēties saistībā ar to, ko BMX man ir iedevis. Fantastiski. Es nodzīvoju 5 gadus Valmierā, no 15 līdz 20 gadiem, līdz Covid sākās, nodzīvoju pa Valmieru. Tādu pieredzi dabūju, es domāju, ja es būtu palicis tos 15, 16 līdz tur tiem 20 pie vecākiem, es būtu cits cilvēks šodien.
sliktā ziņā, bet zin kā, citādāks. Jā, vienkārši citādāks. Tu apružājies pats, un tad arī Šveicā es nodzīvoju 3 mēnešus, arī saistībā ar programmu. Tā bija internacionāla programma, arī gatavoju tur, kā saka, pasaules čempionātam. Un tad ir forši, ka tas sports var ko tādu iedot, un es redzu, ka BMX arī var iedot to, bet hokejs var tā, kā saka, ir lielākas iespējas, ka tu kaut kur aizcirsies. Apvāršņi lielāka, precīzi. Jā, jo BMX-ā ja paņem tādu to manu ceļu, ko es tikko nosaucu par tām ārzemēm un pieredzi un vispār, jo nav katram tāds. Nav katram tās kārtas, man ir sakritušas, un, protams, es nebraucu slikti, bet nebija arī tā, ka es tur biju top spicākais čalis, bija tāpatās labi braucēji, un viņiem, pieņemsim, varbūt tās nesagriezās tās kārtas uz ārzemēm tik labi vai vēl kaut kur. Tā kā, tas viss ir kā tie dzīves ceļi saliekās. Tas, ko es gribēju vēl paturpināt, man atnāca atpakaļ doma par to, ka tu saki, ka tu varbūt neesi gatavs bieži vien tā kā par to palīdzēšanu, jo tu pats vēl neesi tā kā un tā, bet zin kā, vai arī par pamācīšanu, bet kad mēs mācām citus, mēs pamācamies arī paši. Jā. Un tā ir īstenībā tāda baigā zelta gudrība, ka tu nekad nebūsi pats gatavs, bet tad, kad tu kādu citu kaut ko pamāci, vai pat nepamāci, vienkārši mēģini kaut kā palīdzēt, tu pats sev palīdzi. Jā. Tas ir tas kaut kāds tāds higher service. Jā, tur tā lieta, man bieži vien tā ir, ka ja es kādam citam, ja man ir enerģija un es varu tiešām iedot un palīdzēt un iesaistīties, nedomājot tur par kaut ko, kāpēc man tas jādara, es vienkārši redzu, šim cilvēkam var palīdzēt. Es bieži vien no tā pats uzlādēju. Man liekas, nezinu, varbūt tās arī par kameru, ja man kāds paprast, es viņam izstāstītu. Tur tiešām 5, 10, 20 minūtēs atšķirībā, cik laiks izstāstīt. Un ja viņš no kaut ko no tā iegūst ļoti forši, ja viņš nedarbojas filmēšanu, neko, nekas, tāpat vismaz viņam aizķērās, kaut kas varbūt tās kaut kādā ziņā pa grāmu pasauli palika par labāku vietu. Vai ne? Jo mēs nezinām, kas notiek aizmugurē, tajā lielajā plānā, ko mēs neredzam ar acīm, ka mēs vienkārši varbūt satiekamies ar cilvēkiem, varbūt viņus iedvesmojam, bet mēs jau nezinām, kas notiek aizmugurē. Varbūt no tādas vienas tikšanās pēc 2-3 gadiem iznāk kaut kas ārā nereāli kruts un foršs un labs. Jā. Mēs jau to neredzam uz šo brīdi doto, mums liekas, tā bija vienkārši parasta tikšanās. Jā. Vienkārši parasta saruna varbūt no sērijas. Jā, tieši tā kā tas ir tāds labs punkts. Ņemot vērā, ka tu esi tāds ļoti darbīgs, jauns cilvēks, arī iekšā sportos, ekstrēmā vispār dzīvesveidā kā tādā un tā tālāk, no kā tev ir bail? No kā man ir bail? Jā. Kādreiz mūs prasīs, bet teikt, lekt pa šiem gan jau. Lekt pa šiem lecieniem lielajiem, bet tas arī bija tāds, kā saka, ne tik ļoti. Tas ir ļoti labs jautājums. Es teiktu, laikam tā, ka man ir bail pieļaut to pašu kļūdu 50 gados, ko es pieļauju šodien. Iespējams, to varētu teikt, tā bail ir neiemācīties no savām kļūdām. Varbūt tās tā varētu teikt. Jā, tas tāds, tā kā es to teicu, un gribās, lai ir tās kļūdas, viss ir ok, bet lai no viņām tiek arī paņemts mācības, un lai viņas netiek pārāk daudz reizes ieskrietas ar galvu sienā. Kā saka, tas būtu laikam tā ir tāda. Es pat īsti nezinu, vai tā ir baila, tas ir vienkārši tāds uzstādījums, bet tā no lielos vilcienos baila, jā, es teiktu, ka īsti jau nenokāpu, gan jau, ka, ir jau tās tie mazie brīži, ka tev tā nepārliecība iezogās, ka tu liec so laiku iekšā tie savā biznesā un vēl vispārējais, un ir tās, es teiktu to nepārliecība, ka tā ir nepārliecība, ka neizdosies. Bet tās nevarētu būt bailes, jo tajā brīdī, kad tu atkal sasniedz kaut kādus mazos mērķīšus, izdari kaut kādas lietas, tu redzi, kā tas viss iet pa kāpnītēm, varbūt tās viņš neiet tā, tu nebrauc ar liftu, bet tu ej augšā. Tad tu dabūni to pārliecību un tev vispār nav bail. Tā kā es saku, es esmu diezgan pārliecināts arī ar draudzeni runājot, viss būs kārtībā. Viss izdosies, vienkārši ir. Jā, viss būs ok, vienkārši ir jādara. Kā saka, ir jāieliek tai kraftā, ir jātic, kā saka, sev. Un visu. Bet, tas laikam tāds. Tu bieži piemini tā kā nākotnes Filips, kungi cienījami ar pieredzi, tagad tu pieminēji 50 gadus vecs. Kā tu sev redzi vai gribētu redzēt vecumdienās? Es iepriekš minēju noteikti ģimeni. Es gribētu ļoti foršu, kā saka, tādu. Es gribētu, lai mani bērni, kad man ir, 50, 60, vienalga, kaut vai 80 gadi, lai mums tās attiecības tāds, ka viņi var droši ar mani runāt, ka mums ir jautri. Protams, ir tās, kā saka, paudžu maiņas un viss, tas viss ir ok, katram tās savas lietas, bet lai viņas, lai tas kontakts vienmēr paliek un lai viņiem ir tāda
Jā, ģimeniskā laikam vērtība. Tas būtu tāds no ģimenes viedokļa, bet no biznesa viedokļa noteikti kaut kāds public figure, kaut kāds cilvēks ar kaut kādu, kā saka, auditoriju aizmugurē. Tas būtu, zin kā, lai kā saka, kādam, nevar teikt karognesējs, bet varbūt tās kādam parādīt, lai kāds viņiem piemēru. Tas būtu tāds, bet tāda lielos vilcienos, bet tas ir šobrīd, es saku, man gribētos pieķerties dīdžejošanai, kas ir ar mūziku darboties, ņemties, tur man vienkārši ļoti patīk klausīties mūziku, tur meklēt visu kaut ko vienmēr, kā ir iespējas kaut kur pieslēgties. Es mēģinu dabūt to spotu arī vienmēr, kā mēs braucām ar BMX-eriem. Kaut kur, es mēģināju, bija pie augsts vadiņa pirmais džeks. Tā būtu tāda, bet tas ir ļoti tuvs tāds mērķis. Tas nav kungu vecumā, tas ir pat izdarāms. Kā saka, sakārtojot sistēmas, varbūt tās jau pēc pusgada var sākt kaut ko tādu praktisēt. Bet tā lielos vilcienos, Kā tu gribētu justies 50, 60 gados, kad tu skaties spogulī uz Filipu? Jā. Un tu tā kā saki Filipam, we made it vecais, un tev ir viss tas 3D, ģimene, nauda, piemēram, tur slava savā ziņā, tas public figure. Bet kā tu pats gribi justies, kad tu skaties sev spogulī, acīs Filipam un skaidrs, ka tu gribi būt vesels un izbraukt vēl ar BMX-u, bet tās vērtības, kādas tu gribi sevi redzēt, kad mieru? Noteikti. Miers, tas ir noteikti, bet tā kā es saku, tas ir šobrīd. Es domāju, ka līdz tam brīdim, ja es šobrīd to, kā saka, praktizēšu un tam pievērsīšos, tad līdz, bet lai gan jau visu laiku dzīvē miers ir, es nezinu, kā tev ir. Tev nav tā, ka, miers, par mieru jau visu laiku ir jādomā. Absolūti. Tas nav tāds, ka, es līdz 30 gadiem paspēju šo sakārtot, es tagad esmu mierīgs, jo dzīve jau visu laiku vētrēja, tādā ziņā. Tā kā, protams, miers ir tā galvenā kvalitāte, lai ir miers un līdz ar to arī nāk veselība, bet tādas vērtības. Ne vērtības, bet vēlreiz kāds prasīja man? Tas tā iekšējā sajūta. Kā es gribu justies? Noteikti laimīgs un tagadnē. Un tagadnē. Jā, klātesoši. Tas ir tāds, bet tas ir tā dzīves misija. Miers, tagadne, pilnīgi tādas pašas mērķi šobrīd ir. Bet kaut kā grūti pateikt pēc 50 gadiem, ja godīgi tā, bet... Tas ir labi, jo tu vienkārši tagad jau runā eksistencē šos te vārdus, tāpēc arī es to jautāju. To pašam iznāks ārā, tur tā esence 2-3 dienas pēc sarunas. Bet man patīk pieķeroties tavam pēdējam notikumam, kas ir saistīts ar mīlestību. Jā. Kas tev ir mīlestība? Kā tu viņu vari izstāstīt saviem vārdiem? Man mīlestība ir laikam tas... Tā komandas būšana, ka tev zini, ka tu neesi viens pats, kad vienmēr ir tas divi, kā saka, pamati, un ja vienam ir kaut kas mazliet, kā saka, švakāk, tad ir otrs, kurš pabalsta, un ja otram ir, tad visu laiku viens otru ceļu, un tā pašā laikā kā komanda arī kā motivātori, kā viens otram. Un, tās laikam galvenās lietas par mīlestību, es teiktu, ka tas varētu būt, bet... noteikti tas pats arī miers. Pieņemsim, es saku, ka viņi tev mieru ost. Jā, tu vienmēr aiziet, tu zini, ka vienalga kur, kas notiks biznesā vai dzīvē vai sportā, kur vienmēr tev būs tā miera osta, kur atgriezties. Vienmēr viss būs labi, zini, kā saka, ļoti, ļoti romantiski tas skan, bet kamēr abi ir kopā, kā saka, tikmēr viss ir labi. Tā kā tas būtu tāds... Jā, miera ost un tas komandas, kā saka, viens otru atbalsta. Tā man ir tāds, bet man arī ir tāds, par mīlestību runājot, es arī ļoti, vēl jauns esmu un es ļoti daudz ko iemācījies. Ļoti daudz ko iemācījies, pateicoties arī tieši Amandai. Viņa ir, viņa tās vērtības ļoti daudz ir manī, kā saka. Instalējusi, jā, viņa instalējusi un salikusi visus tos puzles gabaliņus tā, lai tas... būtu viss forši. Cik jūs gadus esat kopā? 5 būs tagad 3. augustā pēc 2-3 dienām. Tad arī kaut kur tur tajā Valmierā satik, jā? Nē, mēs Liepājā satikāmies. Posmā kaut kādā? Jā, kas ten? Kaut kādā posmā, braucienu, BMX posmā? Nē, teikšu godīgi.
Tusiņā satikāmies. Viss kārtībā. Jā. Tusiņā, bet viņi man zināja jau pirms tam, un tad mēs tā kā sākām runāties. Un beigās labākais, kas izrādījās, kad viņi arī no Saldus, un man arī tētis bija no Saldus, no Kurzemes, kā saka, Bračka arī ir no Turienes, un tad es, protams, jau piedzimu Rīgā, un es esmu tā kā Rīgas puika, tā varētu teikt. Bet Kurzemes saknēm? Jā, ar Kurzemes saknēm, un tad, baigi forši sakrita, mēs sākās tās attiecības, un viņi brauc pie saviem vecākiem, es tur aizbrauc pie Opja, pie brālēnu, vēl kaut kur, tā kā. Jā. Bet, jā, tā kā. Kurā brīdī sapratu, ka tu viņu mīli? Man tagad sēž un klausās, tā, Filip, davai. Es domāju, man klausās, viņi domā, jā, tagad kas būs. Kaut kāds laiks pagāja. Tā kā es teicu, viņi ļoti daudz vērtības, tās pamatvērtības mani instalē, un kaut kāds laiks pagāja. Es nemāku tā pateikt, grūti pateikt to tā. Tā mīlestība jau nebija no pirmā brīža, bet viņa bija varbūt tas tāda neapzinātāka. Es tā gribētu teikt, jo nav bijis brīdis, kad nav mīlestība. Vienkārši viņa varbūt neapzinātāka. Bet jā, tā varētu teikt. Un kad tu pieņēmi lēmumu, ka bildinās, bija kaut kāds tāds klišķis, vai tu saprati, kad ir vienkārši must have, jātais nākamais solis? Es laikam tev tagad bišķiņ sēdi. Laiciņš pagājis, ir 5 gadi tuvojās, un man jau kaut kādu, varētu teikt, gadu noteikti, pat 2. Es teiktu, kaut 2 gadus tā stabili jau, nav vispār jautājumu. Ka viņi ir, kā saka, tā mana otra puse, tas mans cilvēks mani aizvadīs, noturēs uz tā pareizā ceļa, sapratīs, kas man ir jādara, kur mēs viens otru varam, kā saka, spicēt un atbalstīt. Bet par bildinājumu ir tā, ka tas bija, es vēl atceros, es braucu šoseis treniņu, manuprāt, patās apkārt Ķīšezeram. Tas bija aprīlis, kaut kā aprīļa beigas. Šī gada aprīļa beigas, jā. Tad es sāku gatavoties un tā. Bet man arī būs cits shortforms būs par to. Es esmu safilmējis visu sērijās. Tagad tikai tas viss ir jāsaliek kopā. Un, ļoti krūti. Būs foršas atmiņas. Jā, būs foršas atmiņas, un es arī gribu parādīt arī to bišķi to aizmugurs, to challenge. Es vispār neko nezināju. Ne par kādiem grēdzeniem, neko, kā izmēru dabūt. Tāpēc, domāju, tas viss ir jāsumē. Pirmkārt, būs ko bērniem parādīt. Otrkārt, es domāju, sociālā vidē arī tas varētu cilvēkiem būt interesanti. Tāda cukurīgā tēma, kā saka, bet noskatīsies, un tāpēc arī jautāju tāds jautājums, tāds padziļināts par mīlestību un tieši par to bildinājumu, jo nekad īstenībā par to nav runāts, piemēram, podkāstā. Un ir ļoti interesanti vienkārši paklausīties, un es ticu, ka arī skatītāji, klausītāji arī, viņiem forši. Kā notiek tagad, piemēram, tās lietas vecāku gadagājumu cilvēki var paklausīties, vai jaunieši varbūt, kā es klausās un domā, paldies, Filip, es arī viss beidzot pieņēmu lēmumu, braukšu tagad pirkt gredzenu. Jā, zin kā, jo tā, ka paiet tas laiks, un tu saproti, ka tā ir tā otra puse, tas ir tāds foršs solis nākamais. Zin kā, jūs kustaties, jūs ejat, un tas jau nav tā, ka ir jāprecās rītdien. Protams. Tu uzliec un zin kā, un arī viņai ir no tai otrai pusē tā sajūta ir, kad he's up to something. Tieši viņš kaut ko būvē, un viņš grib, kā saka, nosekjūrot to savu mīļo. Jā, un ka tas nav tā vienkārši laiku pavadam kopā forši, un tas arī viss. Jā, tā kā rīt pamosties un saprot to tā, nav vairāk content creations pasaulē un nav vairāk BMX, nav arī hokejs. Respektīvi, jūs nosauc tās 3 lietas, kuras tu varētu darīt alternatīvas. Ja nebūtu tas un tas un tas, nauda ir jāpelna, ko Filips dara? Es tā kā es jau minēju, es spēlēju mūziku. Es domāju, es ņēmu pultu rokās. Man krustāvs arī kādreiz bija DJs. Es arī kaut kad vienreiz esmu tur papraktizējis, bet tā ļoti pusstundu, 40 minūtes. Jā, tā tīra, bet tur nekāds baigi. Bet, zin kā, kaut vienu pārējiņu tur mēģināju salikt. Bet es noteikti domāju, ka es pievērsos tai mūzikai. Jautājumu vienīgais, kas man nepatīk tajā pusē, es domāju, ka es padomātu vēl vienu variantu, jo tas režīms, kas ir. Zin kā, es tomēr arī, man pēdējā laikā tie gadi nāk klāt, un es esmu sācis arvien vairāk novērtēt, cik forši ir pamosties no rīta, kā saka, pareizajā laikā, kā ir pamosties, kā saka, ar asu prātu un tā tālāk, un tie sačkarētie režīmi, tās dienas, naktis, vakari, vēl kaut kas tur, zin kā, un tas būtu laikam tāds. Bet es arī daudz par to domājis. Es esmu domājis, ka man ir bijusi ideja, ka vajadzētu uztaisīt arī kaut kādu DJ festivālu, kas ir tāds, varbūt tāds dienas festivāls,
tāds no kaut kādiem 6 līdz tur pieņemsim 10, 12 vakarā. Arī tādu ar tādu, kā saka, pareizo mūziku, kas ir tāda varbūt tās ne tā deviliskā uzbrukošā, bet tāda forša, tāda plūstoša, tādu hausiņu. Nu, tā ir tas man tāds iesprings tādā savā personīgajā, kā saka, tajā bet tas ļoti labi. Idejā, bet es gribētu ko tādu uztaisīt, tā, lai var nākt arī vecāki, lai var nākt arī bērni, lai tā pašā laikā nākt arī jaunieši. Un, un uztaisīt tur tādu rīktīgi foršu barčiku ar kokteilīšiem nereāli garšīgiem, nezinu, tur visticamāk bezalkoholiskiem, tādiem, nezinu, varbūt tas ir vēl detaļas, bet tā, lai ir tāda, un rīktīgi tāda, zini, ir tāda vieta Tulum. Meksikā. Jā. Tāda tuluma vaibā kaut kur aptuveni šeit, iedomājies, ja būtu sets, un ir tāda patīkams afro hausiņš, kaut kāda tāda mūzika. Visi ir pie skaidra prāta un visi skaidra prāta, visi runājās, agresivitātes. bērni skraida un tā tālāk. Tas būtu tāds laikam mans, bet vai tas būtu gan jau, ka tā ar to var nopelnīt? Kā jau mēs iepriekš runājam, visu var nopelnīt, tas būtu tāds mans sapnis. Uz Dubai jāmauc vecais. Jā. Šitas jādēļ Dubajā ir. Jā, noteikti. Tu jau esi bijis Dubajā. Es esmu bijis, Daudz un dikti. Es esmu diezgan. Headhuntings, skatījies, ar ko strādāt, ko darīt? Bija tā, ka es pirms es sāku savu uzņēmumu, es strādāju e-komercijas aģentūrā. Un tur tieši, kā saka, aģentūras īpašnieks arī tieši mūvoja, kā saka, pārvācās uz tur gan citur jau ne Dubajā. Jā, ar Gustavu Gotovu es strādāju kopā, un Gustavs tieši arī braucu, vēlējās, kā saka, tur izdibināt ceļus. Tāpēc mēs iepazināmies TEDxā? Mēs iepazināmies TEDxā, jā. Tāpēc, tas bija Gustavs uzstājās toreiz. Jā, tas bija tieši transition fāzīt, kad es biju tieši uz savēju aizgājis, bet kā es palīdzēju arī Gustavam kādam video lietām, lai nav visu, lai, tur var, kā saka, abas puses var paspēt, kā saka, noreaģēt un sabūvēt savas mazās lietas. Viņam arī content creationā bija tomēr diezgan liela daļa. Ar visu produkšanu darbojos uz filmēšanām, ar klientu reklāmām, braucām tos pašus YouTube filmējām priekš viņa, visu sociālo vidi priekš viņa. Diezgan daudz ko darījām. Bet tur arī es dabūju ļoti, ļoti labu pieredzi. Ļoti fantastiska pieredze un zin kā, es sapratu, kā ir iet ar kādu kopā, kam ir vairāk varbūt pieredze un ka viņš var iedot kaut kādus, kā saka, tos shortcuts un tādas lietas. Tagad pieņemsim, ko es saprotu, ka arī ejot pats, kad es jau sāku arī meklēt arvien vairāk. Visu laiku jau paralēli ir kaut cilvēki, no kuriem tu smelies, bet šobrīd es arī meklēju kādu, kas var iedot to saka, pieredzi un varbūt tas kaut shortcut un tās kļūdas neuztaisīt varbūt tās tik daudz. Un, bet atgriežoties pie tēmas par to, mēs aizbraucām uz Dubai, kas bija kaut kāda, mēs bijām pirmo reizi vispār aizbraukuši pavasarī, 22. gada pavasarī. Un tad mēs lidojām atpakaļ un vienkārši sēdējām lidmašīnā un runājām. Mums jādara viss, lai mēs te varam atgriezties rudenī. Tā, lai mēs varam rudenī atgriezties. Un tad arī tā misija iesaidās. Mēs darījām, viss notika, viss, kā saka, gāja uz augšu, viss bija forši. Un tad arī aizlaidām tajā sanāk rudenī, atstājām visus dzīvokļus, visu. Arī Amanda brauc līdzi un nodzīvojām visu ziemu. Tā arī bija tāda ļoti interesanta pieredze. Zin kā, tur, kā saka, jauni. Vēl mēs ar Amandu tieši bijām. Un zin kā, viens jau ir vienam aizbraukt, atstāt mantas, bet divatā tajos, cik man bija tajā 22 gadi, tajā brīdī aizbraukt un visu to, tas bija tāds challenge. Bet jā, Dubai noteikti ir vieta, kuras arī vēl gribu atgriezties. Tā arī kopš tā 22. gada es nemaz neesmu bijis. Manuprāt, tagad sanāk ir kaut kāda. Nē, tad 23. gads. Mēs 22. gada ziemas sākumā aizbraucām rudenī un atbraucām 23. gada pavasarī atpakaļ. Bet man Dubai ļoti patika, es gribu atgriezties, vienkārši šobrīd ir. Kā saka, es mēģinu atrast tos iemeslus, kāpēc tur atgriezties, un tas ir vairāk tāds finansiālos iemeslus, kā saka, klients un tādas lietas. Jā, kad, zin kā, un tad, kad tu sāc savu, tu saproti, ka Latvijā arī tagad nevar tā vienkārši Dubai visas tā kā beidz, un es laižu uz Dubai, Un tad līdz ar to tam jautājumam arī tā pievērsties, un ir daudz grūtāk, jo nevar tā, kā saka, agresīvi aiziet tur, sākt outreach un meklēt un domāt, un tā tālāk, visi paralēli, visi tā žonglēšana, bet tāda ir ikdiena. Bet var apvienot. Latviju un Dubai var apvienot. 6-7 stundas taisnais lidojums tiešais. Jā. Tā kā es absolūti jau redzu Dubajā. Jā, tā ir forša vieta. Man tādā ziņā. Iespējas daudz opcijas, daudz content creation, vienkārši paradīze, visu, ko tur filmē, dara skaisti. Jā. Visu, ko parādīt, izstāstīt. Jā, tik daudz, cik vienkārši idejas lidojums. Un ja ir idejas kreativitāte,
let's go. Jā, tieši tā. Un tur ir iespējas, nauda, cilvēki saprot to, ir gatavi tērēt. Nu jā, tu jau arī nesen atbrauc mēnesi atpakaļ, jā? 2 bija. Es atbraucu pirms mēneša, jā, bišķi mazāk. Jā. Tu nebija pirmo reizi, tu biji bijis, vai ne? Es biju bijis uz 2 nedēļām, tīri paskatīties 23. gada novembrī, kas un ko un kā. Sapratu, ka patīk, un es domāju, jo man arī tur tas stāsts sākās ar to, ka man vienkārši LinkedInā Headhunters uzrakstīja HRs, kad viņi meklē tādu un tādu cilvēku. Tas bija 23. gada janvārī, un es domāju, es esmu interesants tai pusē, tai valstī, vispār tai videi. Jā. Un tā arī tas viss aizgāja, un tagad bija 2 mēnešu skaits, kad jādodas atpakaļ. Un atkal tas pats finansiālā puse, lai tur būtu, tu nevari tā hihihaha. Jābūt plānam. Nu, plāns ir, bet arī nav tā, ka tev tur kāds tūlītās no pirmās dienas maksās un tev kāds baigi gaida. Tur tā lieta. Un tāpēc, es saku, man bišķiņi arī tajā brīdī, kad es aizbraucu Gustavu, es biju bišķi citās kurpēs, kā saka. Es biju ar karogu nesēju, un man bija bišķi tāda savādāk, cita funkcija, varētu teikt vienkāršāk, bet viņa tāpat beigās bija diezgan sarežģīta. Jo, man, tā kā es teicu, tajā gadījumā bija, ja es būtu viens pats, tad būtu cits stāsts. Mēs bijām ar Amantu kopā, mums bija savas lietas arī, ar ko dīlot, kā saka, līdz ar to. Bet es vispār nevienā brīdī par to nesūtos. Viss bija rītīgi fantastiski. Jums arī labs pārbaudījums abiem diviem. Jā, tur tā lieta. Un es saku, visi kaut kā tie pārbaudījumi bijuši un atgriežos pie tās mīlestības tēmas, tāpēc vispār nekad nav bijuši jautājumi par to, vai ir vai nav. Bet jā, tagad, zin kā, tagad ir tā Dubaja savādāk. Tagad ir tā kā tu saki, ir savam plānam jābūt, kas saka, dedzina savu naudu. Un tad tas viss ir savādāk. Tev ir savs skin in the game, tad tu savādāk. Sāc citādāk kustēties un vispār domāt citādāk. Visi citādāk, absolūti. Tur tā lieta, un tas ir vispār arī darba devējiem vienmēr, ko es šobrīd saskaros. Lielākais challenge iedot to savu misiju citiem, kā tā ir viņa misija. Yes. Un tu dari, ko tu vēlies, bet tāpatās tu redzi, ka starojās cauri, dažreiz tas tāds... gan jau, kas sajies. Vai ne? Zini, tā, ka tev ir savs, tu nekad neatstāji uz gan jau, kas sajies. Absolūti, tu nedrīkst tā. Un tā arī ir tā nasta, kas dažreiz pasvelīja to enerģiju, tos nervus un tā, jā. Vecais mēs tā varētu runāt daudz un dikti vēl. Man liekas, ka mums neaptrūktos par ko runāt. Un, mēs varētu visu pasaules laiku iztērēt, bet, diemžēl, mums ir jābeidz. Jā. Bet, bija labi. Bija ļoti labi. Man ļoti patīk. Forši. Ļoti labi. Tā kā izgāžam Ričuku. Es domāju, ka ir jāmoc. Mēs runājām reku pa mazajiem. Skaties, kā mazie dod čībā. Tu redzēsi, ka viņi diezgan ātri brauc. Viņi labi deva čībā. Nebija slikta. Bet forši vecais. Paldies tev vēls. Ļoti krūti. Tā kā, lai viss izdodās. Un, paldies skatītājiem, klausītājiem. Paldies, ka uzaicināji. Paldies, ka ieradies. Paldies, ka uzņēmi savā viesistabā lielajā dabas. Šī ir ļoti liela. Tas, starp citu, labi, nav vērts īsti to reklāmu mest iekšā, bet šonadēļ sacensības notiek. Droši met iekšā. Bet jūs jau ne tāpat mēs izdosim šo pēc kādas nedēļas 2, vai ne, Patrika? Jā, nekas. Šonadēļ varbūt jūs jau būsiet redzējuši sociālā vidē kaut kādu video, ka te būs bijušas sacensības pēc 2 dienām, kas mums šodien ceturtdien, sestdien, svētdien ties vaļā, un starp citu atkal pieķeroties bišķiņ. Šodien olimpiskās spēles BMX-ā. Manējie biedri, kā saka, treniņu biedri brauks, un tad... Aiziet, turam īšas. Jā, tā kā skatāmies. Turam īšas. Un starp citu vēl viena lieta par mūziku runājot. Patrika brālis Marks, kurš palīdz mums šo visu audio taisīt un tā tālāk apstrādāt, ir guru mūzikā. Tā kā tev ir jāiepazīstās ar čaļiem. Aiziet. Viennozīmīgi. Lietas nenotiek tāpat vien, viss notiek tā, kā tam jānotiek. Tieši tā. Tā kā paldies, ka uzņēmi, un paldies skatītājiem, klausītājiem, kas mūs klausās, skatās, patērē mūsu saturu. Kaut kad atkal mēs atgriezīsimies nestandarta laikos un vietās nenoteiktās, bet kaut kad viesistab atgriezīsies atkal jaunām epizodēm. Paldies jums visiem! Super, tiekamies!